Nu, tad sveicināti tādā pirms Ziemassvētku epizodē. Daži no mums dosies Ziemassvētku brīvdienās, bet daži paliks mājās. Un, jā, Ziemassvētku, tad mūsu Ziemassvētku epizode un tad nozīmīga epizode varbūt. Jā, un tāpēc mēs gribējām mazliet savādāk kā ierasts viņus taisīt. Jā, jo mēs arī tā, lai mēs varētu izskaidrot, mums ir tāda varbūt lieliski jaunuma, kad mums ir beidzot kaut kāda vienošanās, bet mēs ejam to ceļu virzību. Mēs paplašinām savu to Goldingenu komunu, un mēs vairs nebūsim tikai pieaugušie, bet mūsu dizaina formās būs arī nākamajā gadā bērni, par ko mums ir liels prieks. Un tādēļ šodien pie mums arī ciemos ir divi perspektīvie kuldīgas bērni, sportisti. Kā teikt, kuriem vēl dzīvi var saistīt ar profesionālo riteņbraukšanu, ja mums vairāk jau ir skaidrs, ka mēs profesionāļi vairs nebūsim, tad te ir potenciāli divi čaļi, es domāju, kuriem ir visi iespējas. Nākamais Pogačars un kas varētu būt, sprinterkaralis kāds. Tā kā mēs viņu paši iepazīstinās ar sevi, vai mēs iepazīstinās? Ciemos mums ir Lukas un Edvards. Sveiki, puiši! Sveiki! Jā. Tā, mums bija jau skaidrs, ka būs varbūt sākumā grūti iesildīties ar jums, bet tad vienkārši mēs varētu pavisam vienkārši jautājumu, kā jūs katrs sākāt interesēties par riteņbraukšanu? Kad sākās riteņbraukšanas tās savas gaitas, cik gadu vecumā un kur un kā ar kaut kādu, kāpēc, jā. Droši. Lukas, varbūt tu drošāks pirmais var droši sākt. Edvards iepauzēs, noklausīsies. Es sāku iet riteņbraukšanā 12 gadu vecumā, un man mamma no sākuma lika iet riteņbraukšanā, jo... Ko? Piespiedi, ja? Piespiedi, jā. Mammai patika. Jo es Rīgā dzīvoju no sākuma 9 gadus, un es gāju hokejā visu laiku, un tad es pārocu uz Kuldīgu, un tad nebija hokejs, un tad... Mamma gribēja, lai es tā kā sportoju, un tad viņa man sāka likt iet riteņbraukšanā, tā man vēlāk pašam sāka patikt. Bet pēc auguma tu varētu spēlēt arī basketbolu vai volejbolu, vai ne? Lukas, cik tev gadu ir? Man ir 14 janvārī, 15. Es esmu manu sakums, maziņš blakus. Dzītars izskatās maziņāks par tevi blakus. Edvards, kā ar tevi? Es sāku 10 gados, palielam, jā. Līdz 7 gadiem, 8 gāju futbolā, tad es tā kā iepatikās riteņbraukšana un sāku viens pats braukt, ar MTB kaut kur pa mežiem, tā. Tad 10 gados es gāju sporta skolā trenēties, apvienoju riteņbraukšanu ar futbolu kopā. Tad līdz kādiem 12 gadiem futbolu nomet nost, turpināju iet riteņbraukšanā, un riteņbraukšanā sāk iet, jo pa lielam viss ģimene nodarbojas. Tētis brauc ar riteni. Tad vēl sam brālis sāk, jā. Un Krists. Jā, un Krists. Jā. Tad Māsai vīrs. Māsai vīrs. Kas jums vislabāk patīk riteņbraukšanā? Šobrīd. Kas jums liekas? Kas ir tas, kas jums šobrīd visvairāk saistē ar riteņbraukšanu? Treniņi, draugi, sacensības? Nezinu. Sacensības? Jā, nometnes sacensības, tā domāju. Arī sacensības un treniņu un draugi. Sacensības, treniņu un draugi. Kuras ir kaut kādas tādas šobrīd... tādas sacensības, kuras ir palikušas vairāk atmiņā. Kuras ir tās jūsu mīļākās sacensības tur šosejā vai MTB? Kur piedalījies? Jā, kur tu esi piedalījies, kuras ir palikušas vairāk atmiņā? Es domāju, Otepā bija 2 dienu brauciens. Bija. Tas bija šosejā? Tas bija šosejā, jā, šogad. Un kādēļ viņas palikušas atmiņā? Mēs bijām pa lielam visu laiku, gan Lukas, gan es, pirmajā dienā Lukas bija pirmais, bija trešais, otrajā dienā bija pirmais, Lukas otrais. Tāpēc arī vislabāk. Jā. Un Lukasam, kas ir? Smilten, tas Bruķkalna trases, jo man tā trasa ļoti labi patīk, un tas, jā. Tev, Lukas, patīk tāds tehniskāks? Tādā dulā trasa nosina. Tāds spēka un tehniskāks, jā? Jā, vairāk tas patīk. Jā. Bet mēs zinām, ka Edvardam ir bijuši arī starptautiskās sacensību pieredzes, kā ar tām ir. Kā tev Beļģija? Jā, tā. Otepi arī starptautiski. Otepi arī starptautiski, jā, bet kaut kas ārpus kaimiņu valstīm. Pirmā dienā bija satraucoši. Nezināju, kā darīt. Kas tieši tāds? Kas cits, lai saprastu? Nē, cita konkurence, nezinu, kurš ir labāks, kurš ir sliktāks, kam, piemēram, sakot.
Bet pirmajā dienā man bija tā vidējā, tehniskā trasa, tā pieredze pie tiem beļģu citiem tiem braucējiem. Otrajā dienā bija jau labāk zināja, kurš ir stiprāks, konkurents, kurš man ir. Un, jā, bija labāk un vieglāk zināt, ko darīt. Bet tad tu nemaz tā baigi nestraucies par to, ka trasa ir tehniska, vai tev tur lietas līdz, man liekas. Pirmā dienā, jā. Jā, nestraucies par to, ka trasa ir tehniska, vai tur tāda, bet tu vienkārši vairāk te par to, kādi ir tie pretinieki. Tas bija tas lielākais satraukums, jā? Tu po trasu vispār, tā kā tas tev nebija nekāds stress par to. Nē, bija mazliet. Tad īpaši tie līkumi, tur bija tādi 90 grādu asļot, arī bija tādi. Tad, kad vēl tas lietas uznāca, tas ceļš bija slidīgs, bija jau kā riteņā, bet, beigās tas lietas norimās, un tad bija vieglāk. Papļiem jau pierada. Bet tas ir interesanti, ne? Man liekas, es izēju ārā uz starptautiskām sacensībām, man parasti ir stress par trasi, nevis par pretiniekiem. Par pretiniekiem es sāku domāt, tur kaut kad svēlāk tikai. Jā, īstenībā, ne. Jā? Tu sākuma izpēt trasi, tur kaut ko perās un ņemās. Bet, neplānē. Jums jau arī, tagad jums ir šī sezona, jums bija pēdējā sezona Zēnos, nākamā sezona jums ir jaunieši. Un jaunieši jau sāk startēt, jau arī būs izlase. Jācenšās ir visticamāk, ka ir jums mērķis trāpīt arī izlasē. Jūs esat izlasē vai izlases kandidāti? Vai jūs nezināt to? Vai to zini? Es nezinu. Nē, es domāju, ka vēl nezinu. Nezinu. Nē, jā. Bet katrā gadījumā es domāju, ka viņiem ir mērķis. Un ir iespēja tikt, kā saka, izlases kandidātos vai izlasē. Un attiecīgi, ja jau ir izlase, tad jau būs starptautiskās sacensības. Tā būs cita pieredze un cita riteņbraukšana. Jā, un piemēram, katram no mums ir kaut kāds, parasti ir sportists, bet varbūt jums ir kāds, kurā bariņā jūs esat Pogačars vai Rogličs bija agrāk. Jā, bija Pogijs un Rogličs. Vai kas šobrīd ir jums favorīts? Kurš ir favorīts jums šobrīd? Tādējais Pogačars. Pogijs, jā. Lukasam arī? Nē, man vairāk patīk Van der Poels. Jā, tāpēc, kad vairāk tāds... Jaudīgāks. Jā. Tā ir, kā teikt, jā. Edvardam tā kā Gorņaks, jā? Jā, kalnos. Tas, kas visu uzvar. Kāpēc Van der Poels? Viņš ir kruts. Es arī jau sakoju. Nē, es nezinu. Varbūt līdzīgi nedaudz. Svarā varbūt arī, un tad braukšanā. Bet tad ar CX tev sāk braukt būs vēl. MTB tev patīk? Jā, arī patīk, bet es nebraucu šogad daudz, bet nē. Šogad nebrauc MTB vai brauc? Braucu, bet noslimojies kā sākumā. Bet kā tev šosejas sacensības labāk patīk, jeb MTB? Jo tagad jūs jau esat pabraukuši sacensības diezgan daudz, jūs arī saprotat, ka tā riteņbraukšana... Pirmām kārt, ka tas ir komandas spars, otrkārt, ka tas nav, kā teikt, dulli vai, kā teikt, tikai vienkārši braukt, ja ka tur ir kaut kāda domāšana, taktika, arī kaut kāda pieredze un ir jāseko līdz sacensībai un nevienmēr, kā teikt, ir stiprākais bieži uzvar, bet arī ir ļoti svarīga veiksme un taktiski pareizi nostrādāt. Tā kāda jums jau tā pieredze, piemēram, caur Latvijas, kā saka, sacensībām, tā taktika, kāpēc tieši vai MTB vai šosei, kur liekas tāda tā kā aizraujošāk? MTB man šeit ir interesantāk un jautrāk, bet šosei ir, kas nezinu, kā pateikt? Taktiskāk? Taktiskāk, jādomā, jā. Jā, tā var būt grūtāk. Bet... No MTB, man liekas, es arī esmu vairāk pabraucis MTB, ka tur vairāk ir arī komandas puse, bet tur, man liekas, ka vairāk izšķirās tieši... Ja tu vari, tad vari. Jā, kad ir vairāk tas... Vairāk no sevis ir atkarīgs, manuprāt, nezinu. Virģiņ, kas tev? Šosei. Bet tev MTB labi gāja šodien. Bet man šosei labāk. Bāc. Kā tā? Bet nākošu gadu, piemēram, tu domā, jums... Labi, tas cits tēma, bet... Kāda izskatās jūs tā ikdiena, kā jauniem topošiem riteņbraucējiem, un kā jums liekas, ir viegli apvienot skolu ar treniņiem, jo skola diezgan liela nozīme tam visam, un skolā ir jāiet, ir jāmācās un jāpelna atzīmes, bet treniņi arī prasa laiku, jo riteņbraukšana, ja tu esi gājis futbolā, nav tas pats, kas futbols, kad treniņi ir, cik jums bija 3 reizes nedēļā treniņi? Maz ļoti, jā. Hokejā cik bieži treniņi ir?
Katru dienu ir vai nav? Katru dienu. Jā, katru dienu. Hokejam citādāk specifika. Tur no rītiem jums ir, vai ne? Man nekad nebija, es biju 9 gadi, bet man bija tā kā... Pēcpusdienā. Jā, pēcpusdienā 3:15 sākās treniņš, un tad bija stundu uz hokeju un uz ledus. Un tad uzreiz tā kā mēs pārģērbāmies botus un šortu, tad mēs gāja, vingrot visu tie fiziskais, jā. Un tad treniņa garums bija arī kāds 2 stundas. 2-3 kaut kur reiz. Bet kā šobrīd ir? Vismaz daudz. Jā, ilgs. Kā šobrīd ir apvienot skolu ar treniņiem? Tā, ir jau, tik traki. Ja, atšķirībā cik daudz mājas darbi, piemēram, nākamā dienā ir pārbaudījums tādā svarīgā vielā, tad ir, tā, piemēram, dienā ir 8 stundas, kas man beidzās 3:30. Jā. Piemēram, 4 vai 4:05 treniņš. Tad pa lielam mācīties nesanāk to laiku. Pēc skolas uzreiz paiet treniņš, tad duša vai kaut kas tāds, un tad mācības. Vakariņas un mācības vai otrādi. Mācības. Bet liekas, kā ir, tas nav viegli vienkārši, bet, jā, grūti ir to darīt, tā kā liekas skolā šobrīd savienot. Es pieredzi esmu notikt. Katrā gadījumā es kā pāterīts, kā saka, zinu, ka mīļākās dienas ir brīvdienas un brīvlaika gaita. Mēs esam iedomājušies tagad, līdz 5 tu esi nošancējis. Tu aizēji mājās, 5:30 sāc treniņi, 8 beidz, paēd, nomazgājies, paēd. Un tad ritīgi gribētos kaut ko vēl mācīties vai pildīt. Jā, šobrīd ir ritīgi grūti. Tu skaties uz skolotāju. Bet vienkārši tā ir, šobrīd liekas diezgan daudz. Man ir grūti, bet es domāju, kā bērnam tas ir vienkārši, kā Lūksam, mēs dzirdējām, ka tev ir laba galva, ka tu labi mācies. Varbūt tas palīdz mazāk darīt. Jā, tu nemācīties. Bet kā tev ir liekas ar skolu? Ir kas sarežģīti vai nav? Man diezgan viegli sākt treniņus ar skolu. Skolā pāršā nekad neuzdod mājas darbus, un tas padara viegli. Kurā skolā tu mācies? Kolīgas centra skolā. Jūs vienā skolā mācās? Vienā klasē vai ne? Tev vajag iet uz Lūkas klasā ātri. Tu 9. klasē? Tu 9. klasē mācies? Tas nozīmē, ka tev šogad ir izlaidums un eksāmeni. Cerams. Pagaid, Edvard, tev taču visu mājas darbus var nošpikot. Jā. Ko tu ņemiet? Jā, bet pajautais Lūkas vai viss dara. Skolotāji. Tas nekas, tur jau. Līdzīgi. Bet tev nestrauc tagad, pirms eksāmena, pirmie lielie nopietnie eksāmeni nāks vasarā sākās visu šoseis sezonu. Nav tāds satraukums, ka, varbūt tas tomēr, kaut kādā mirklī ir skola, tur treniņi? Nē, man baigi, jo skolām tā labāk iet ar katru gadu. Jā. Forši. Es ar tā gribētu. Es tādā skolā baigi nesatrauc. Man tāds stress nebija. Ko? Labi. Kā jums ir ar, piemēram, kas jums liekas grūtākais ir kas ir grūtākais treniņos un kas ir grūtākais sacensībās? Treniņos ir tīpaši, piemēram, ziemā ir izturības treniņi un ir slikts laiks. Tad dažreiz rokas nosalst vai kaut kāds kājas. Visbiežāk jau rokas salst, pirkstu un kājām pirkstu. Jums arī salst, ja? Un tīpaši, piemēram, kāds laiks paiet, jau salst viss, un vēl jābrauc ar kādu laiku, tad ir tāda sajūta, ka ir tā grūtāk. Bet viņš nosalst un pēc tam pazūd, ne tā sāp. Atšķirībā. Ja ir grūti, ja tev treniņa laikā grūtāk palikt arī, man ir tīpaši pazūd. Tā. Tāpēc, ka silts paliek. Kā Lūksam treņos? Treņos parasti tādos sliktos laikos ir silti, bet uz pēdējām stundām sāk pirksts salst kājai un rokām. Un tas tagad tieši ziemā? Jā, tieši ziemā. Bet kā jums, piemēram, vasarā jums patīk treniņi starp sacensībām? Jā. Bet kas vairāk jums patīk trenēties? Vai, tas, ka jums patīk sacensības, jā, bet vai, tā kā cirēs tā, ka ir citi cilvēki, kuriem patīk tikai trenēties, bet viņiem nepatīk braukt sacensības? Jums? Man vairāk patīk trenēties. Jo sacensībās ir stress lielāks. Arī stress man vienmēr. Es uztraucos, vai kaut kas nenotiks, neviens nenokritīs, vai es nokritīšu pēc tam. Bet jūs domājat sacensībās par to, ka jūs varētu nokrist? Atšķirībā kāds laiks vai trasa ir. Ja, piemēram, tā kā Kuldīgā, piemēram, kaut tāda platāka šosei, tad nav tik liels stress, ja, piemēram, ir tīpaši tādās kritēriju braucienos, un ja vēl lietas uzlīst, tad ir tāds uztraukums vairāk par kritieniem. Jā.
Bet, jūs, kā braucat, jums ir tā, ka jūs redzat kādu, kurš ir tāds, kurš tas puika, viņš bieži krīt. Tad... Kāds, ka viņš tā šaubīgi brauc. Šis nevar uz kaļos Jā, sēdēt. jums ir tāda sajūta kaut kāda braucēt. Es baigi neatceros, kas nokrīt. Es pabraucu pārāk ātri garām, tā es īsti neierodzu, kas nokrīt. Bet tu pats pašam ir bijuši kritieni tā? Jā, kad Bauškāsā pirmo reizi, kad es braucu nokrīt tādā čupā, un tu var krēts arī. Wow. Un tev? Mazais ir bijis kāds kritiens? Kaut kas ir, jā. Nē, pa lielam vairāk. Nē, ir kritieni bijuši, bet, viens kritiens bija biķerniekos, kas, tas nebija tās kritiens, pa lielam nepaspēja nobremzēt, vienkārši, nogrib, tas bija ļoti lēni, paspēja nobremzēt, nepaspēja noturēties. Tad vienkārši ķēdi, kaut kur iesprūdus bija rāvu no visu spēku. Nevar izraut, un tas bija kritērijs, tieši nāca ar paplu, man jau paplu noķēra. Viss noņem no. Jā. Bet labi, ir jau jums grupā, jūsu peletonā, vai jūsu tajā grupaņā, jā, kad braucaties, un tu zini, šitā čaļa nedrīkst braukt. Nē, cits gongs, cits kritieni, nezinu nevienu. Nē, vispār, kā bet jūs tā neesat ievērojuši? Amatieriem ir jau tā kā iegājies bez mazai, kad, vai, teiksim, braukt tāds, šitā čaļa es negribu braukt, vai, it īpaši, nezinu, tur, par izvaļīšanu, piemēram, tu skaties, šitā doči nedrīkst. Kāds, kurš laiž vaļā, piemēram? Es nezinu tādu. Mums tā, man tā. Jūs visi cīnaties tur līdz. Tev tas laikrots, ja priekš droši vien. Tik kriteņiem vairāk nokrīt, ka vienkārši skaļas uzkarās un viss. Tā jau nezinu. Kurš vienkārši. Kā jums ir ar našķiem un ar ēšanu? Jūs kaut kā sekojat līdzi tagad? Varbūt, kad līdz kādiem 12 gadiem jau tur var ēst un darboties kā vien patīk, bet tagad jūs sekojat. Vai tad nevis laika? Var. Bet kā jūs sekojat līdz tam, ko jūs ēdat? Uzturs vai ko? Jā. Ne jau katru dienas laikā ēd kaut kāds našas. Kaut kā, sakoju visu laiku līdzi. To parasti, ko man vakarņās uztais tos ēdu. To, ko dod. Ne? Tev jau labi, tev jau fāters ēdas laika salāts un makarots. Jā, mums ik pa brīdim tāpat tās bišķies cepumos mēs iekrīt iekšā, bet ar tā baigi nē. Vien kāja, ne? Kā Lūkasam? Labāk sācēs, es kādreiz pēc skolas, ka es vēl negāju ritembraukšanā, tā kā es laiku čipšu vai kaut ko neveselīgu pirku pēc veikuma, tas nedaudz resns palika, bet tagad es tā kā labāk ēdu mazāku pērku visu to, un tas viss labāk ir. Bet, garšo? Man garšo, jā, bet es labāk tagad kontrolēju un nēdu visu to. Tik daudz, vai kaut kā tā lieki bez mazā, ne? Mazāk. Panašķjoties jau vienmēr. Kā jums ir pēc sacensībām, jūs tā kā lūdzaties senčiem pēc kaut kāda burgera vai pēc kā? Tā kā nobrauc kādu gonku, un kad ir labi gājis, tā kā tādu garšīgo burgerīti vai kādu čips paki ieslāni. Es nelūdzos, kā. Tev vienkārši nopērk. Aizbrauc uz Hesīti. Lūkas izlūdzās. Jā, man viņš parasti paprasa, bet tā kā balva, Jā, mums tas ir jāskatās arī tomēr, tāpatās kā tiem pieaugušiem jau baigi individuāli, kuram ir izteikti jāpiedomā pie tā, kurš var īsti var, mazliet, tā kā saka, vieglāk tam pieiet, tā kā mūsu gadījumā, Edvardam nav tik dulli, viņam diezgan maz, kas ietekmē. Labi strādājas. Šobrīd, jā. Un tad mēs tā, kā saka, šādi tad arī nogrēkojamies, jā. Labi gēni. Cerams, jā. Bet jautājums ir apmēram tā, lai saprastu puikas jūsu vecumā, kas ir 14, 15 gadi, cik nedēļā jums stundas apmēram aiziet treniņā, cik jūs pavadat, ne tikai pirms ziemā ir dažādi treniņi, jums ir peldēšanas, vingrošanas, skriešanas, bet kopā apmēram nedēļā cik stundas, ja kāds no malas skatās un domā, ko jums puikas tur ir, labi, jūs pavizinājāties ar riteni, bet lai saprast, cik tas īsti papildus laika prasa nedēļā. Stundās, nedēļas stundā, jā. Pieņemsim, cik tev bija pagājušā nedēļas stundas? Pagājušā nedēļa bija 16 stundas nedēļā. Sanāk, jā. Bet mums, tas bija, un arī ir tāds nesen, man liekas, kur, bet bija tāda vieglāka nedēļa, kur bija kaut tikai 9 stundas, ļoti maz. Bet, pa lielam ir 10 vai pat 12 vai vairāk, tādās garāk. Izdarīt, piemēram, tīpaši ziemā mums tagad arī tāda garāka treniņa, izturības tad visticamāk sanāk tāda garāka 16, 15, 14 stundas nedēļā. Jums vienādi ir abiem dieviem, Lukas? Jūs ziemā trenēties principā kopā visu, ne? Cik jūs esat puiši? Cik jūs ziemā brauc reāli kopā puiši?
kopā treniņā. Vienalga, kur grupa vai kaut kas. Jūs braucat? Nē, nu mums ir tagad D grupa, C grupa, jaunieši. Tagad, nu tā. Aha. Jūs, bet brīvdienās jūs braucat visi grupas kopā vai? Visi treniņi kopā. Palielām, kas ir uz treniņu, tie brauc? Visi treniņi kopā. Citiem, piemēram, kuri ir jaunāki, tiem, piemēram, mums ir 3 stundas, viņiem, piemēram, kāds 2 stundas. Mēs vienkārši viņi aiziet apakaļ uz sporta skolu un mēs turpinām braukt. Okay. Te jūs treniņā, kā saka, tam, kam paliek augsts, es braucu pa priekšu, ja? Kā jums patīk pagājušajā nedēļā laika apstākļi? Kā bija šitā sestdiena? Jā, sestdiena bija forša un svētdiena. Nepatīk. Bija labi, ja. Forša bija silts, vai ne? Saule spīdēja. Dubļi vispār nebija, vai ne? Jā, nebija. Nebija lietas, nebija sniegs, nebija vējš vispārībā. Kāds pieņemsim, jūs trenēties, jūs saprotat, kad, cik es saprotu, jūs kaut ko vairāk kā ikdienas kustēšanos ar to ritiņbraukšanu gribat sasniegt nākotnē arī, kaut kāds mērķis ir, ja? Ko jūs gribētu sasniegt, vai tā ir kaut kāda gonka, ko īpaši jūs gribētu nobraukt vai kaut kur piedalīties, vai kaut kāds mērķis, ko jūs gribētu sasniegt ar to ritiņbraukšanu, tāds panākums, kāds jums tagad, galvā ir katram, kas kaut ko dara, kaut ko. Kāds ir jūsu mērķis? Viens mērķis noteikti, tas būtu normāli, ka jūs domājat par, ka jūs gribētu būt tur, nezinu, nākamie profesionālai ritiņbraucēji. Tas ir, to mēs tā kā saprotam, bet kāds būtu tas mērķis, tas nākamais jūsu mērķis ritiņbraukšanā. Bez tā, ka jūs kļūtu par profesionāli, jo to ir baigi viegli pateikt, es gribu būt profesionāls, bet jūs jau redzat, jūs trenēties 16 stundas, tad, kas būtu tas tāds pirmais solīts, pēc jauniešiem pieņemsim. Tad jums ir 2 gadi jauniešos, jūs nobrauksiet, un tad, principā, būtu, kas sanāk, juniori. 2 gadi juniori, jā. Tad ko līdz juniori tam pirmam gadam, kāds būtu tas jūsu mērķis, ko jūs gribētu sasniegt? Tā kā jaunie, vai tā kā, kad profesionāli kļūs, kad sasniegt gribētu? Tagad tu izaugs liels, ka tu būtu profesionāls, kur tu gribētu braukt, piemēram, komandas attiecības, kādā līmenī un kas tā, piemēram, es minēju, piemēram, tagad nobraukt strādu Bianču vai Tour de France vai Veltie vai pasaules čempionātu vai olimpiādi. Nē, es gribētu startēt Tour de France kādu posmu minēt, pacīnīties. Un kaut kādā, komanda tagad, kas man patīk, ir Red Bull Bora, kur es gribētu braukt. Jā. Un vēl tā F-Education, tās. FDG. Jā, FDG, jā, tās. Nopietni? Jā, man patīk. Tāpēc viņam smuks formas. Nē, tā vienkārši tā komanda. Tev bija nav patīk, ja? Jā, bet šau vairs nebraucu šī grupā FDG, jā. Jūcīgi. Kāds Lukasim? Es gribētu braukt pasaules čempionu varbūt, visticamākais nākotnē es būšu profesionāls. Tā ir liela iespēja. Jā, tas ir visaptver. Un kāda komanda, kurš ir, kur tev ir tāda komanda, kur, ja tev tēt piedāvāt, kurā komandā tu gribētu būt viens no? Tev tēt nāk, tev ir pazvan, tur nezinu. Tev ir līdz priekšā tur izvēlēties. Jā. Tu esi pogījis. Man baigi nav, es nezinu. Nav mīļākā komanda? Man baigi īsti nav mīļākā komanda. Pirms ar Vanderpoolu vienā komandā, Alpecīnā. Tā būtu forši, bet baigi īsti nav mīļākā komanda. Tā, kas, riktīgi patīk, vai tas, Kurai komandai foršāk ir riteņi, kas tev vismaz? Bora. Es zinu, kāpēc Bora. Tu nezinu, ko izvēlēties, viņam S-forks. Jā, mēs zinām, kāpēc Bora. Tāpēc kā brillēm, bet es teicu, ja nezinu īsti, kāds viņam aklēs. Jā. Jā. Bet, piemēram, kas ir jūs tā kā šobrīd, nezinu, velo marka mīļākā? Kurš velospēds ir tas, to jūs dabūjat no savu. Lukasam varbūt ir kaut kāds velo, kas ir tāds, kas, ar kuru tu gribētu braukt. Piemēram, es braukāju tur ar Giant vai BMC, bet mans mīļākais ritens ir Pinarello. Es gribētu kādreiz dzīvē sev Pinarello. Tas nekas, ka es viņu varbūt nevaru nopirkt, bet es viņu gribētu. Papras Ričam. Kurš? Mūzišam, viņš tev no Amerikas atsūta. Jā, davai, puiši, kas ir jūsu mīļākais ritens? Kaut kāds. Man arī baigi nav mīļākie riteņi, bet... Un kāds tev tēta ritens ir? Man tagad ir Giants šosēnieks. Un viņš arī patīk, bet nav tāds īsti mīļākā firma, jo
Tev liekas, ka visi riteņi principā ir vienādi, galvenais, lai kājas stipri, ja? Galvenais braukt, vadīgi braukt vairāk. Īsti nav kāds ritenis. Ja es braucu, esmu priecīgs. Kā jums patīk individuālai braucieni? Jo labi, jums vēl jauniešos jums vēl nebūs, kā saka, saucamām tačkām jābrauc, bet kā patīk, nepatīk? Man tā sildīšanās nepatīk. Man arī. Sildīšanās tā patīk. Nē, tā jau, kad, ir tīpaši individuālās, to jātur savus tēmas, jāmēģina, braukt tā, lai tu nepārķer startu. Piemēram, tu startā aizējies, nezinu, uz kādiem 100 vai pat pārsām limitam, tu jau neizturēs, piemēram, tos 10 kilometrus. Tu jāpaņem savus tēmas, To tev tētis samācīs. Jo tas, es tāpēc ir uzzinājumi, jo tas individuālais brauciens sev ir, stipri līdzīgs, ka mēs, tagad runājam par to grupas braucienu, ka tur ir vajadzīga liela pieredze un mazliet galva, ja cevišķi viņu vecumā, ja viņi ir maz braukuši individuālos braucienus, viņi sevi nepazīstā, ko viņi var, kādā vienmērīgā tempā, viņi var nobraukt, piemēram, 10 minūtes, 15 vai 20 minūtes, un tai vecumā, kā saka, tās emocijas no starta runā pa sevi. Jā, bet pagaid, bet Lukas tev vienmēr vinnēja individuālos braucienos, vai ne? Jā. Kaut kad jau sanāca arī man vinnēt, Vairāk vairāk viņam ir. Tev patīk tad individuālai braucieni, vai ne? Nē, man vairāk grupas braucieni patīk. Bet, tieši tev nepatīk tas, ka tur ir, ka ir grūti, kad ir, tā kā... Mums operators. Mums ir operators Stanlijs. Viņš mazliet mums var palīdzēt ar kameras pieregulēšanu. Bet tu... Kā tev mākās? Stanlijs aizlidoja. Nē, viss kārtībā. Aizgāja. Bums, aizgāja. Mēs palikām. Bet tev nepatīk tas, ka ritimbraukšanā ir tāda viena ļoti svarīga nozīme. Tev patīk tas, ka tev ir grūti un ka tu vari, ka tev cīnīties to, ka ir grūti, ka tu vairs nevari, ka tu jūti, ka tu vairs nevarēsi. Bet, tu vari tikt tam pāri vai tu tad padodies? Dažreiz padodos, bet pārsvarā es varu noturēt, bet... Piemēram, ko, nezinu, 6. bulti ir un jābrauc pakaļ Edvardam. Jūs ķerat viens otru gonkās, vai ne? Ja mēs esam kādi divatā un konkurence baigi maz kodā gonkā, tad, tā mēs ķeram, bet ja tādā nopietnā, nezinu, dobels, miltni, tad baigi, neķer. Jūs sadarbojaties? Ja konkurence nav, tad liela mēs tagad treningu braucam. Jā? Ja nav konkurence vispār, tad mēs ķer viens otru, Šogad jums konkurence būs, jo jūs esat jaunākie. Jūs jauniešos, jums ir gadu vecāki čaļi iekšā. Kādi ir nav bailes tēt, ka jūs pagājuši gadu bijāt, gada beigās jūs bijāt, tādi labākie ap divi, plus mīnus vienu no labākajiem puišiem, tur, nezinu, top 5 puiši tajā savā vecuma grupā, un tad jūs aiziet uz vecāku grupu, un tur priekšā jūs sagaidīs, tā kā puiši, kas ir 1 gadu jau nobraukuši, un viņi ir, gadu vecāki, nav tāda stress par to, kā būs. Sacensības būs interesantāks, bet ir jau arī stress. Kā tas stress? Tos čaļus jūs arī visticamāk mēs esam braukuši viņiem esam, jā. Bet, nezinu, kāds ir varbūt, stiprāks palicis, kāds ir. Bet, baigi vienkārši jācīnās būs. Jā. Bet kā jums ir, piemēram, kā ir vārds Juminam? Es aizmirsu. Georgs. Jūs sekojat līdzi Georgam? Piemēram, viņš ir tāds, viens ir sekot līdzi, piemēram, Kristam, jo Krists, ir kuldīdznieks, bet, Georgs ir tāds tuvāk jums, jo viņš ir jaunāks. Jūs sekojat līdzi, kā viņam iet un, nezinu, kā piemērs viņš jums ir, daļai, jo viņš kā, jauns puika ir ticis diezgan tālu. Tavā redz komandā, kas tev patīk, Borā jau, attīstības komandā jau? Vai ne, jūs nesakojat līdzi? Nedaudz sekoju. Viņam tikko bija intervija arī šajā federācijas. Jūs lasat intervijas? Es baigi nolasu. Labi, tad bišķi atkāpēji. Jums 15 gadi. Būs. Ja, tad kā ir ar draudzenēm?
Kā tas Faters publiski grib. Tā jau nebūtu prasījis. Nē, bet tas, labi, vēl 15 gados varbūt nav, bet tad, kad sākās 16, 17, tad tas iespējams, es zinu, ka daudziem tas sāk traucēt un Šitam jau ir draudzē. Kā tad nav? Lūkas un Točī. Arī nav. Jums nav draudzē? Nē, es vorks tikai, ja? Jā, tas ir. Jums ir tikai riteņbraukšana, skola un ēšana, ja? Tagad, jā. Aptuveni, jā. Nu, pagai, kaut kādā mirklī pa meitenēm būs jādomā. Es nezinu, kaut kā. Pēc 10 gadiem tev būs 25 gadi, Lūkas. Domās jau. Arī 3, 4. Ja tu gribi palikt kā dzintars, tad tu vari sākt pēc 10 gadiem domāt. Viņam ir 3, 4, viņš vēl nedomā. Viņš arī profesionāls tā vēl. Jā, vajag sūdīgi var sanāt. Vispār iepalicis. Principā, Edžet, tu vari apiet... Mēs varam uztaisīt derības, kuram būs ātrāk draudzene Edžam vai Dzintaram. Šo būs precējis. Jā. Teic labi, vienkārši. Tu domāji, saksīgais, kas ir tev draudzene. Kaut kā jāiedzīvina. Kad es varēšu iepazīties ar vecākiem? Mēs jau zinām, ne? Ko, Edžiņ? Ko? Es tur zinu vienu meiteni skolā. Viņai patīk kaut volejbols. Kaut ko izdarīt. Labāk par ritiņbraukšanu. Jā, ok. Tu jau iesaki, tu dozini. Bet, labi, kas ir jums, piemēram, kāds sportēts, bez ritiņbraukšanas? Jūs sekojat līdz kādam sportētam, kaut ko ikdienā, ko vēl bez ritiņbraukšanas? Skatāties? Futbolu. To es zinu. Vēl bez futbola, vēl kaut kas tev interesē? Tagad biatlonu bija šādi paskatās. Kad ir ātri televizoru paskatās? Lūksam. Cīnīšanās, boks, UFC, viss tas, bet... Hokejs, ne? Dažreiz neinteresē vairs tik daudz, kā kad es gāju hokejā, bet... Bet hokeju tu pārtrauc spēlēt, tāpēc, ka vienkārši pārvācies Kuldīgi dzīvot, ja? Un tad tev vienkārši reāli dēļ tā, ka nebija Kuldīgā treniņa, vai? Treniņi bez sākuma kādu gadu gāja, tā kā brauc uz Rīgu, Ventspili, tā kā, brauc tā kā tur trenēties, un tad nebija baigi ērti, un tad vienkārši tas negāja kāds netrenējās pāris mēnešus, un tad tas, sākiet pārvākšanā. Jums maz, ka jūs bijāt, cik tev bija, no 9 gadiem sāk hokejā, ja? Nē, es sāku 6, 5 un šeit. 5, 6 gadu un līdz 12 gadiem, ja? Vai 12, 11 kaut kas tāds. Un jūs kādās pozīcijās jau tur spēlējat? Es biju aizsargs. Nē, Bāķiņi ir uzbrucējis. Aizsargs kaut kāds. Tāpēc, kas bija liels jau, maziņš bija liels arī augumā. Manī internetā mans hokeja profils, kas bija, hokeja profils, tā kā visi tie augums un viss tas. Bet, jā. Aizsargs, jā. Tad tu labi slido. Tu teici, slido brīvajā laikā jūs? Es slidoju, bet es vēl māku. Diezko labi, bet es nespēlēju tik labi, bet es vēl māku slidot. Bet vienādi var apspēlēt, kas nav spēlējuši. Jūs spēlējāt hokeju ziemā pagājušajā gadā? Jā, bet kad Viesturs arī veida netek. Nebija jūs. Jūs nebijāt? Pagājušajā gadā, nē, es atceros, ka mēs bija kā... Mēs vienu gadu pie tēti jums nebija, vai tad? Jā, bet tas nebija pagājušajā gadā. Mēs vēl no sportskolas līdz īrējām. Tas bija... Darbā, tas tad īsti spēlē. Bet tas nebija treniņos, es ar draugiem gāju. Bet tā ideja izskatās. Jūs neiet draugiem, Lukas, jūs neiet spēlēt? Jums nav treniņos kādreiz bijis, neliek? Slāpošanas bijusi vairāk. Patīk slēpot? Nē. Toms, ko viņš arī ir hokeja spēlē, viņam taču visu komandu. Jā. Toms arī agrāk spēlēja hokeju, viņš jau, ka nenējāt hokejā. Es tā sapratu, jā. Un tad tikai no hokeja. Ļoti labs piemērs. Jā, viņš no hokeja pārgāja uz riteņbraukšanu, jā. Tā kā, jā, slidošana forši. Lūkas, tev mazais brālis ar riteņbraukšanu sāk nodarboties, Jā, viņš sāk, jā. Tā kā jums ar tā ģimene sākās vairāk ievirzīties, tev nebūs baigie varianti. Tev būs mazam jārāda priekšzīme. Mazam patīk riteņbraukšana, vai ne? Tagad īsti nepatīk. Nepatīk viņam, jā? Viņš patīks, neesmu kāds dara viņam vecāk liek. Beigās dabūs iepatikties. Tas jau vienā brīdī, kā saka, pāries, kā saka, un tā, ka jutīs, ka nevar vairāk bez tā. Beigās patiks gan jau, bet viņš jau mūzikas skolā tagad iet.
Mūsu? Jā. Es nesaprotu, kā to visu var apvienot. Tas īstenībā tiem bērniem tās slodzes arī brīni. Es saku, mēs tagad pieaugušie, mēs jau vairāk, kā saka, to pauru rubjām līdzi un stelējam. Jā, vienkārši viena lieta nobīd malā nedara. Jā, bet tie maziem, es tam pastāstu tam Edvaru, pieņemsim, es kā fāteris varu pateikt, ja to ciklu kāds viņam iet cauri, ja tāpatās ir 7:10 apmēram ceļamies no rīta, vai ne? Jā. Tad ir 8 izbraucam uz skolu, tad ir skola, tad ir no skolas apmēram 4, jā, kā tev ir, jā. Kā kur dienu? Tad ir treniņš vai no 4 vai 5, tā arī ir 6, 7, viņam treniņš 7 viņš ir mājās, tad ir pusdienas, kāds pusdienas vakariņas, principā 7:30, 8, un tad 8 vēl mājas darbi jāizpilda visi, jā, un tad jau ir, protams, pārgurs, tur ir viss, tā ir kā ir, un tad tev tas brīvais laiks, principā, nav. Tev atkal 10 plus 11 to ir gulēt, atkal viss no sākuma. Un sestdienas, svētdienas tāpatās ir garie treniņi jums, 3-4 stundas, 3 točums jau ir. Un tā viņš viss iet cauri, un tad līdz sezonai, kad tur vēl sākās sacensības, tad vēl ir kaut kādas izbraukšanas ārpus vai Latvijas, vai tepat otras Latvijas gals. Un tā padomā, tā nav viegli nemaz. Žigauni ieliec liekšā mūzikas skolu pa vidu, tas vispār dūli. Jūs spēlējat kāds, tu spēlēji, Lukas, kaut ko? Tā kā mūzika instruments? Jā. Nā, es nespēlēju. Es kādreiz mēģināju klavieres, bet vajag nesanāt. Plējs? Gāja kopā šās te klavieres. Plējs spēlēja? Jā. Kaut kad, jā, kad brīvs laiks, ka nav jāmācās likās. Labi, kā jums ir uztraukums pirms sacensībām? Gan jau, kad ir. Jā. Kā jūs tiekat galā ar uztraukumu? Mēs baigi netiek galās, vienkārši start visvairāk uztraukums, bet, kad sāks tas uztraukums pārsvarā, viss pazūd un tad vienkārši brauc. Es netiek galā. Jā. Vienkārši es sagaidu startu. Jā, cits saka, es tur tiek galā. Tā ir, netiek galā. Kā normāli. Netiek, Jā, Edžiņam ir uztraukums? Startā un, ja piemēram, startā, vidū ne, ja piemēram, bet, kad iet uz finišu, ja grupa kaut kā tad, piemēram, pēdējie 5 kilometri, grupas finišs, ir uztraukums atkal man. Tāds, nav liels, bet, ir. Piemēram, atrāvienai kā 3 cilvēki, 2, tad arī ir, bet, nav tik liels kā uz starta. Es no savas pieredzes pateikt, man uztraukums pazūd tad, ja es jūtu uzreiz tā gonki pakāst. Ka tur nav variantu, tad arī līdz tajā brīdī, kamēr tu vēl cīnies pa kaut kādu vietu un tā tālāk, tu uztraukums ir līdz pat finišam, ja, ka tu, tev ir baigā koncentrē. Vienīgais, kas ir man, es nezinu, vai jums arī tā ir, ja tev jābrauc ir treniņš, pieņemsim, tev 2 stundas treniņš ir bez uzdevumiem, vienkārši jābrauc. Tās 2 stundas ir mega garas. Viņas vienkārši neiet tas laiks, vienkārši brauc. Vai arī, ja tev ir tās pašas sacensības, nezinu, vai 2 stundas, vai kas tad tas laiks, tomēr paiet nemanām ātri, kad tu jau pasties, jau viss jau tas un tās situācijas tik ātri viss mainās, ja, kad arī treniņi, kad tev jātaisa tie treniņi ar uzdevumiem, ka tev viņš ir sadalīts kaut kādos intervālos, tad tas laiks ir daudz ātrāk un manā gadījumā, un ja viņš nav bez uzdevumiem, tad tas laiks velkās, tā kā jums vairāk patīk treniņi, piemēram, tādi mierīgi braukt, kā jūs gribētu 2 stundas, piemēram, mierīgs treniņš, ja tie 2 stundas salīdzinoši grūtāk, bet te jau ar uzdevumiem. Jā, atšķībā 2 stundas. Es nezinu. 2 stundas ziemā mierīgi? Ziemā? Piemēram, parasti jau mierīgāk, bet vasarā mierīgie treniņi, kad pasaka vienkārši izbrauc 2 stundas vai vasarā 2 stundas ar kodiem dūliem uzdevumiem. Ja tie uzdevumi ir tādi interesanti, tad ar uzdevumiem, bet ja viņi, tādi, piemēram, tādi grūti, un kuri ir, tādi, nezinu. Jā, tad, varbūt mierīgi 2 stundas. Bet, ja ir tādi, piemēram, kaut kādi, nezinu, piemēram, 10 sekundes sprints vai kaut kas tāds, tad ar uzdevumiem vai kaut kas tāds. Tad ir interesanti, tas laiks arī ātrāk iet. Man vairāk patīk treniņi, tā kā 2 stundas nav uzdevumiem, bet tā ir, man vairāk, interesantāk nevis tā kā 2 stundas vienkārši ritem brauc un... Tā patīk dinamiskāks kaut kas, ka mainās. Kaut kas mainās laika tam. Ātrāk arī. Kas jums patīk labāk, braukt kalnā vai braukt no kalna lejā? Kalnā. Kalnā augšā? Ja? Kas teic lejā? Lejā? Un tev? Augšā. Augšā. Lejā man, augšā labāk. Bailīgi? Lejā arī ir interesanti, tās trajektorijas, bet, pa Latvijas kalniem lejā baigi, tur nav nekas, bet pa ārzemēm tur tāda līkumaini, tad tehnika var iemācīties arī.
Lukas ir jau braucis ārzemēs pa kalniem. Ja, to, ko tiešām var nosaukt pa kalnu, ja, pieņemsim, 5-6 kilometrus uzbraukt augšā un tikpat arī braukt lejā. Patīk. Tā ir jautrāk un vieglāk. Bet vispār tev noteikti kalni nav mīļākie, vai ir? Nav mīļākie. No augšā nav. Tas arī diezko smags, tāpēc arī nav mīļākie. Man vismaz kalniem ir tā, ka tad, kad es viņā braucu augšā, tad es domāju, ka viņš varētu beigties pēc iespējas ātrāk. Man jau, viņš gribās. Un tad, kad es braucu lejā, tad es domāju, nē, labāk tomēr bija braukt augšā. Jo tas stress, protams, ja tu mierīgi brauc, bet pirms sacensībās, ja, mēs paši zinām, ka nobraukt no kalna ir, es teiktu, ka daudz grūtāk kā uzbraukt. Jā. Un manā gadījumā vismaz man liekas štromīgāk, bīstamāk. Un es labāk braukt arī, Edvardam piekritīšu, es labāk tomēr braucu augšā nekā lejā. Nē, augšā man foršāk liekas tas, ka augšā tu zini, ja tev viņš padodās, pirms tā kā Lūks, ka viņam nepatīk, tad vienkārši tu zini, ka tev tur būs grūti, bet tā kā man arī laikam kalnā vieglāk augšā braukt, bet lejā. Ka tu izvaļīji, tev vairs nav grūti. Tad nav vairs grūti, jā. Bet tad ir grūti tas, ka tu zini, ka tas kalns nebeidzās, ka tev jābrauc vēl, un tad vienkārši tas tā, bet lejā kā kurā situācijā? Kāds kalns lejā? Kā iet lejā? Ja man nepatīk par lielā grupā braukt lejā, jo es zinu, ka es neesmu pārliecināts, ka tie apkārtēji cilvēki nobrauks droši lejā. Bet jums jau tā nav. Man liekas, ka jauniešos viņi visi plus mīnus tehniski puiši brauc vienādi lejā. Nav tā, ka kāds baigi varētu kaut ko muļķīgi izdarīt. Vai ir? Nav tā. Jūs ir baigi uzticās viens otram. Mums amatieriem ir jā, mēs neusticamies. Skatāmies aiz ko, kam blakus, un ar ko kopā labāk, un ar ko labāk nē. Mēs jau tāpēc vairāk baidamies jau. Arī. Man patīk tā viena intervija, tagad bija nesen ar Briedi, ja, kad... Viņš uzšaupa to presē. Jā, ka viņam pateica, kā tev ir stress pirms sacensībām, ja, un tā, viņš teica, jo tu profesionālāks paliec un vairāk tu esi piedalījies sacensībā, jo tev lielāks stress. Viņš teica, ideiski jau, kā tu vairāk jau pieredzi, tev mazāk stress. Viņš bija, nē, tu vairāk esi dabūjis pa galvu, un tu zini, cik tas ir sāpīgi. Un tas arī attiecīgi mums amatieriem, ja mēs vairāk, kā saka, arī dabūjuši tās, teiksim, tās negatīvās, kā saka, ziņas, un mēs no viņām jau gribam uzmanīties un no tām baidamies. Un tai pašā laikā tie mazie, kur šitie čaļi, ja viņiem jau tā pieredze mazāk, viņiem jau tā cietā diskā nav tik daudz ierakstīts iekšā, un tāpēc viņi arī vieglāk uztver to. Viņš iet lejā ar to bazukā. Ko jūs ieteikt citiem puišiem, meitenēm, kuri, piemēram, tagad izdomātu pievērsties riteņbraukšanai? Kāda būs jūsu tāda ieteikuma? Kas būtu tas, ar ko sākt? Jūs vispār ieteikt? Jā, jūs ieteikt vispār kādam pievērsties riteņbraukšanai? Nē, kāds mazais pienāk klāt. Nevis jūsu vecuma puisis, bet, piemēram, tad kāds 12 gadīgs. Vai klasbiedrs vai kāds 12-gadīgs puisis pienāk teikt, Eģiņ, es redzēju tavu ritens, ar tā grib braukt. Un ja jā vai nē, tad kāpēc jā un kāpēc nē? Nē, es viņam pateiktu, ja tu gribi, tad ej trenēties. Ja negribi, tad nē. Visticamāk, ja viņš aiziet, piemēram, kādu nedēļu, 2 nedēļas saprast, kāda tā riteņbraukšana ir, tad viņš saprast, vai viņam ir tā slodze. Piemēram, pa lielam pirmie treniņi jau ir vairāk tāda iepazīšanās ar riteņbraukšanu. Tad jau pa lielam arī viņš saprast, vai iet vai neiet. Jā, es to pašu domāju. Sākumā jāpamēģina, ja tā patīk, ja tā nepatīk, vienkārši meklē kaut ko citu vai beidz. Bet salīdzinoši, piemēram, tu esi gājis futbolā un riteņbraukšanā. Futbolā aizejot, ir citādi. Kurā būtu, vai kas ir tas atšķirīgais? Kur būtu grūtāk, kas ir tas grūtākais, ko izturēt? Ko tu teiktu, nezinu, čalim, kas tev toč būs, ar ko tev jārēķinās ir? Tu var nākt, būs ritīgi forši, bet tu rēķinies kā? Jā, ka būs. Būs sniegs vai lietas un būs jābrauc, vai ne? Jā, laikas laikas. Tas, ka grūtāk noteikti. Kā ir? Es nezinu, es nekad neesmu trenējis hokejā. Hokejā arī bija tādi grūtie mirkļi, kad, piemēram, tu tā kā saproti, ka tu negribi iet uz treniņu daļu, nezinu. Augsts jau, tur nav augsts. Forma, ka tu uzvelc. Termoveļu virs un tu nav baigi augsts. Jā.
Varbūt tāds nedaudz vēss ir, bet, kad sāc trenēties, nav vairs augsts. Bet, kas tāds grūtākais hokejā? Kas bija tas, kas varbūt atturēja kādā mirklī, kad negribējās iet zem treniņiem? Fiziskais, kad tā kā ledus un tā uzreiz fiziskais dažreiz tā kā ir tie... Mēs kā saģērbamies, un tad mums pasaka, ka jāskrien tie 12 lielie stadioni apli 12 reizes, un tad tas bija baigi grūti, un tad vai planku vai kaut kas ar izturību, tā kā, savu ķermeni, tas diezgan grūti un nepatīkami. Un starp futbolu un ritimbraukšanu, tu skaties futbolu un tu skaties ritimbraukšanu. Kāda ir lielākā atšķirība? Ritimbraukšanā ir ap 2 sportēji lielam komandas darbs ir ritimbraukšanā, futbolā, taktiski ir arī abos divos. Pa lielam futbolā ir, sadarbojas, do piespēles, ritimbraukšana pa lielam līdzīgi. Viens uzvar gongu, viens, piemēram, palīdz vienam, piemēram, tagad profesionāļiem, viens velk uz finišu, viņš uzvar gongu, viņš priecājās, tāpat ar kāds iesit futbolā golu, viņš arī priecājās par viņu. Jā, bet viņš golu nevar iesist, ja viņam nav komanda, un tāpat ar ritimbraukšanā tu nevar uzvarēt gongu, ja tev nav komanda. Jā. Vai arī tu neesi Pogačars. Bet man tā liekas, ka, pieņemsim, kāpēc ritimbraukšana nekad nav tik populārs sportveids kā futbols, vai arī, būsim reāli, ritimbraukšana nav. Nesalīdzinām ar futbolu, cik tur ir. Tad ritimbraukšanu, Tour de France pieņemsim, lielākais skatītāja auditorija ir, kas skatās un klausās komentētāji mājsaimnieci, kas īstenībā no ritimbraukšanas nesaprot neko. Skatās dabaskats, un tādā veidā pavad laiku. Tad vienkārši to gribēju teikt, ka futbols lielākai daļai ir izprotams, kas par vietu zina noteikumus, apmēram, saprot jau, kas tur notiek, reku bumbjums jāiesitais vārtos, 90%, 50% varbūt nezinu, kas ir aizmuguri, bet tai pašā laikā tur diezgan viegli ir saprast, kāds tas mērķis ir. Tad pieņemsim ritimbraukšanā, ja tu jau konkrēti nepazīsti jau diezgan labi komandas, diezgan labi katru braucēju, diezgan labi katra braucēja specifika. Tu nesaproti, kas tur notiek. Tur tā apmēram, kā mums daudz ir uzdevuši jautājums. Kā viņš varēja būt pēdējos 500 metrus 3. un finišēt 100. Un tad tu skaties, kas tur nav saprotams. Ļoti vienkārši. Un tad es domāju, ka puikām tagad vismaz tas ir, ka jūs jau, es domāju, saprotat, jūs zināt tos braucējus, jūs zināt komandas, jūs zināt taktikas, kādi ir uzdevumi. Jūs paši skatāties ritimbraukšanu pa tev uzvaru? Lūkas skatās? Dažreiz, bet... Tu neseko līdzā? Baigi neseko. Bet tas ir interesanti, tā kā... Jo parasti jau, ja tu spēlē, tenis, tad tu skaties visu tenis spēles. Spēlē hokeju, tu skaties hokeju visas spēles. Ka Lūkas līdzīgs kā es esmu. Jā, tu tāds pats bija, man liekas. Tu arī nesakoji līdzīgs. Nē, man bija īsti, labi, tad, kad es gāju pār tajā ritimbraukšana arī sporta skolā, man primārais arī bija tas, ko Lūkas teica, kad labi kaut kāda, primāri bija draugi iet un ko sacensties, es vispār nedomāju par kaut ko ārpus, kad kaut kas vispār ir iespējams, man tas bija pulciņš. Nē, tas jau īstenībā tagad ir, sportā, tas ir labi, kad nepārdedzināt viņas pātri, tur neuztaisīt viņas jau 15 gados profesionāļus, Nē, tas ir tāds, tas arī, bet es domāju, tas, kas ko noteikti jūs esat sapratuši, kad ritimbraukšana nav arī viegls, sportveids. Tādā ziņā. Jūs paši sakat 16 stundas, piemēram, jebkuram citam sporta veidam, kas ir sportskolas sistēmā bērniem, tur kurā ir 16 stundas treniņu stundas. Tas ir daudz. Jā. Tas vienkārši 16 stundas. Ok, tā 16 stundas, jo viņiem šobrīd vairāk lasās kopā, tāpēc, ka tur ir tā vispārējā fizikā sagatavota. Bet tik un tā, 16 stundas tas ir treniņš, un 16 stundas pat daži pieaugušie nevar izturēt. Tas ir laikziņā ielikt iekšā 16 stundas, rēķiņā mums ir 6 dienas nedēļā treniņš, tad tas ir jau pie 3 stundām, un mēs ļoti labi zinām, kad ritiņbraukšana, vasarā ir ļoti ātri tev sākt un beigt, tu vari 10 minūtēs saģērbties un 10 minūtēs būt dušā, Bet ziemā tas ir, man liekas, kad Lūkas ko labāk pateikt, tur ir gandrīz līdzīgi kā hokejā jāsaģērbās, Tur vajag ātrāk. Tu neesi mēģinājis ar hokeja cimdiem braukt, nesalt rokas varbūt? Es neesmu mēģinājis. Bet laikziņā, cik ilgi tev bija hokejā, principā sagatavoties treniņiem, ka tu aizēji uz ģērbtuvēm un lai tu būtu uz ledus?
Es neatceros, bija jaunāks tad, bet varbūt kāds... Pusstundu, 20 minūtes, varbūt mazāks nācās. Kā tu pats ģērbies, tad tev palīdzēja saģērbties? Nu, es pats varēju, ka es šņors nemācēju, es beigām iemācējos. Tur bija tā. Bet visu to formu nebija grūti uzvilkt? Nav baigi grūti. Es pierodu jau ar vairākām reizēm. Bet hokejā, tev man liekas, ka tādā ziņā vienkārši, ja, ka tu ej, tur ir konstanta temperatūra, tu zini, katru dienu kā ģērbties, tu nevar uzvilkt neko pa daudz, neko pa maz. Tad ritiņbraukšanā jums nav tā dilēma, kad jāiet laukā braukt, un tad skaties laukā, vilkšu to, izēj skrien apakaļ, velc nost, nē, tomēr velc virsū. Nē, es parasti valku vienu to pašu, un tā kā ir parasti tās garās brikas, un tam manī jaka, un tad termoveļi zem jakas, un tad cimdi un šalli un cepuri, es parasti to valku. Pietiek ar to? Nē, pietiekam parasti. Un ceru, ka būs labi. Jā. Teicis saģērb. Jā, es zinu, ka man pašam Brāli nozaga ziemas zābaku kurpes. Jā. Viņš jau nebrauc vairākas paņēma. Ir pa lielu, bet, ir siltāks viņām. Tad man tagad jaku nopirkt tādu Kastelli, jā. Silti. Jā, tā paša arī garās biks. Un tad vēl, man ir vēl tā kā ziemas tāda maska. Tagad tu uzvelc savu aizsargā, visu aizsargā, un tad vēl cepuru. Augstāks vēl cepuru uzvelk virsū. Pa lielam, jā, tā kurš, piemēram, svētdienas vēl man tiek stelī cimdi ir. Uz viņiem vēl uzvelk tāds parastos, tāds plānos rudenes cimds, un uzvelk tos virsū. Tās pa lielam. Īstenībā es ārpus viena lieta, vienkārši, ka viņš pateica par cimdiem. Es nekad nebiju aizdomājies, man Aleks, krasts, tā kā sveiciens augsts, viņš man parādīja vienu labu lietu. Piemēram, lietas cimdu, vai ne? Kad ir ārā līst lietas. Es vienmēr vilku nost, tā kā pirms tu velc lietas cimdus vai kaut kāds plānos veids cimdus, es vilku tos mazos, īsos, šosēs parastos cimdiņus nost. Un viņš man saka, kāpēc velc pāri? Un es vienkārši, kāpēc jau pāri, es nekad tā neesmu darījis. Viņš tā, nē, tā jau vajag darīt. Un viņš man vienkārši parādīja, viņš vienkārši pārauc pāri tādas plānos, piemēram, tādas rudenī, kad vējš pūš. Un tad tev ar tiem plāniem vien varbūt ir bišķi tā kā pa vēs, bet tad tu apakšā atstāj tos īsos un tos garos pārauc pāri. Un siltāks ir. Un arī, tev saglabājās tas mīkstums šajās vietās. Jums sāp rokas šeit kaut kur? Nesāp vēl? Tas uz vecumu. Jā, tas arī no tā, ka tev ir, mums jau tā uzsēda bišķi jau savādāk. Spiediens vairāk uz to priekšu, rokām mēs vairāk cenšamies jau, bet interesanti par cimdiem, kad apakšā tā ir laba lieta atstāt bet apakšā. Bet vēl viena laba lieta, ko mēs darām, ko es Edvardam tagad, ka viņam tās stundas vairāk lauka. Es jau pagājušu gadu arī tu izmantoju, un pagājušu gadu ir makšķernieku veikalā nopērkam vienkārši tie kāju un roku sildītāji, tādas pēdiņas. Mēs viņus pielīmējam klāt pirksgalā pie zeķis. Un viņš ir pat līdz 6 stundām, un tad, principā, reāli silta kāja visu laiku. Tad gumijas kaut kāda. Viņš ir vienreizējs, jā, viņš vienreizējs. Viņam tu paņem atver viņu vaļā, tikko kā tu viņu noplēs nost to aizsardzību, tā viņš sāk darboties. Un pielīmē viņu pie tā pirksgala, jo mums ritiņbraucējiem tas pirksgals nav svarīgs tā kā skrējējiem. Mēs jau vairāk tā kā uz pēdas strādājam, tas pirksgals tevi, un viņš netraucē, jā. Un mēs arī tagad jau sestdienas svētdien braucām, un Edvards teica, kā silts. Tāda mazais, viņš tur nemaksā arī neko, es nezinu, tas komplektiņš tur €20 vai kaut kas tāds. Ir tik lēti? Jā. Rokām arī kaut kā tāda ir. Rokām arī, jā, bet ritiņbraucējiem redz sliktums, tas, ka tev tie pirksti salst, un pirkstos tu īsti var ielikt iekšā, neko. Tad kājām ir ļoti vienkārši. Dūrēnī. Tāpēc arī ir tie cimdi, ka mēs braucam, mēs ritiņbraucējiem ir speciāli tie dūrainīši ar vienu pirkstu atsevišķi. Un tas viens pirksts atsevišķi domās, lai tos ātrums var pārslēgt, bet pārējie 3 tevi kopā un reāli viņi sild viens otru. Tā ideja. Vēl ir tie tur, tie maisi. Tie maisi arī ļoti labi, jā. Man patīk, ka tie maisiem brauc. Bet es kaut kā viņas pēdējā brīdī. Tu neesi vilcis. Zini kā, tāpēc, ka man ir kaut kā gribās ātri to roku vai kaut ko sānu vai palām, un tad tai maisi iznāk tā, ka no maisiņa tev jau ārā viņi ir. Viņš bija tāds bišķi ierobežojošs. Jums bija tie jaunā tipi, kad varēja aiztaisīt ciet. Mums ar Kristri vēl tie paši pirmatnējiem, mums ir tādi diezgan vaļēji, un tam man tā roka diezgan tur brīvi ir. Mums bišķi citādāk. Man vispār MTV man šosei nav bijis. Jā, bet viņi bija vispār tādi, ka tu ieliec iekšā. Jā, bet man viņi, kur brīdi nepatika.
ka mēs toreiz braucam pa Ziemaļnedēļu, ka mēs kaut kāds 11 reizes uz degunu izliku un ka es nevienreiz nepaspēju tās rokas izraut no turienes ārā. Tad es domāju, ka man viņas nevajag. Nu, jā. Nu, ne, es saku, mums viņi nav tik silti varbūt kā jums. Mums viņi bišķi tādu vēju vairāk laiž iekšā, bet, nu, labi. Bet es ar viņiem braukāju, man patīk. Nu, man patīk savas rokas. Ok. No manas tēmas. Ja tu varētu aizceļot ar riteni pasaulē kaut kur, uz kuru valsts jūs gribētu aizbraukt ar riteni pabraukāties? Nu, kaut kāda viena valsts, kurā jūs gribētu ar riteni, nu, tā kā pabraukt, nu, nevis vienalga, nu, apskatīt treniņu nolūkā, bet vienkārši izbraukāt kaut kādu vietu, kur būtu tā valsts. Francija. Francija? Ok. Es baigi nezinu, bet varbūt Spānija vai Itālija. Tu esi bijis Spānijā? Kur jūs esat braukuši, pa kurām valstīm jūs esat braukuši? Ar ričukiem. Darbs citās valstīs ir bijis tikai Polijā un Lietuva un Igaunija. Es ieskaits necīgs, bet Polijā tikai vienkārši vienīgais, kur es ārpus valsts braucis ar riteni. Tā es vienkārši ceļojos, bet tā es neesmu ar riteni braucis. Bet nav tāda valsts, kaut mīļākā valsts, kur gribētu, kur pirms jūs mīļākā valsts, kur gribētu apskatīt? Tas ir viens apskatīt tāpatās, bet tad varbūt ar riteni pabraukt, vai ne? Francija, tev Francija, ja? Tiešām Francija? Tur tie kalendaris. Es domāju, ka viņam no tā ir, ka mēs cik 2 gadu apakaļ bijām, kad mēs bijām uz Tour de France, mēs skatījāmies tos posmus, un tad mums tā ikdiena bija tāda, ka mēs paņēmām uz to posmu sākumu, aizbraucām jau laicīgi ar mašīnu, un tad riteņi mums bija līdzi, un tad pirms tie goņi tur brauc pa to kalnu. Tev pabraukājāt? Jā, un tad mēs pabraukājām, un principā tur jau visies tais kalnos, tie fani ir jau savākušies jau, 6 stundas pirms goņi tur brauks. Un tad mēs braucam ar tiem ritiņiem pa to kalnu, un viņi jau, kurš tur cep gaļu, un kurš dzer ālu, ja, un tad katra kustība, kas pa to trasi notiek, viņas uzjautrina, un viņi bļauj un fano, un tad tu vienā brīdī sajūties, tā kā golons, tu ej, un tev viss tā mala tāpat pa tevīm sāk aurot, un tad tu pieliec jau drusciņā, un tu pats jau gribēji mierīgi pabraukt, un tev iznāk viss tas kalns, un tā atmosfēra tur īstenībā ir laba. Es visiem ieteiktu aizbraukt, kā teikt, uz dzīvajā Tour de, es domāju, ka Giro jau ir tāpat līdzīgi, bet Tour de France vienkārši, kā saka, tas karnevāls, kas tur no sākuma notiek, kā bija forši, ne? Jā, tur kaut kas tur bija, pirms brauc, tajā kalnā tur kaut kas tur brauc, tur tās mašīnas met mājiņas ārā, viss tas arī, kaut cik mēs dabūjām 5, kaut kādas, tās uzākamās, ne jau formas, bet uzākamās mājiņas. Labi, šogad jums šogad ir plānā kaut kur braukt ārspusē? Cik es zinu, jā, tad sportskola jau puišus vedīs, cik es sapratu, martā jūs ved laikam, jā? Jā, marta bija laikam. Uz Itāliju, ne? Tad tā tev būs pirmā reize Itālijā ar riteni, jā? No riteni, jā. Tas bijis Itālijā kāds 4 reizes. Bet ar riteni pirmā reize? Ar riteni, jā. Gaidi to? Gaidi, jā. Interesanti būs mašana. Īsums arī gribētu uz Itāliju. Jā. Itālijā forši man arī patīk. Itālijā arī feini, jā. Mēs parasti Toskānas, tur tā reģionā. Tur. Jā, bet tur, kur mēs atcēsimies, mēs bijām tur, kur bija Lombardijas gonga. Tur arī ļoti skaisti ir pabraukāt riteni. Un tad gribētu ieteikt, jā, zēniem, jauniešiem, jā, ka aizbrauciet, ja ir iespējas, piemēram, jūs esat kaut kādās nometnēs vai kaut kur, un ir iespēja aizbraukt tālu vai tuvāk, ja, kaut kāda profesionāļa gonka, kuri iet, apmeklēt tos, un tā ir ļoti labi tāda, kā teikt, motivācija, emocijas kaut kādā brīdī uzlādēt, ja, kas jūs tā kā pavilks tālākam kaut kādam, ja vienā brīdī ja jums kaut kāds tur tā kā lūziens vai kaut kāds, un nezinu, kāpēc es to dāru un nepatīk, tad ieraugot atkal to visu, kas tur notiek, kur tas īstais gonis, kurā var atrasties, kas tur ir pa sajūtām, kas tas viss pa pasākumiem ir, ja, tad uzreiz tā bišku savādāk tu uz visu to sāc skatīties, un tā kā mēs bijām to pašu Lombardiju, ja, ka Pino beidz braukt. Jā. Tas emocionāls. Atceries, ka mēs gājām, ka tas gājiens bija, ka tur viss tā publika tur Pino dziedāja, un viņam pēdējā tūra bija, tie visi tādi, ja, ka tu vienā brīdī, nē, šis ir baigi feins sportveids. Man liekas, ka tas ir baigā ekskluzīvā lieta ritmbraukšanā ir tas, kad ret kurā sportveidā tu vari tik tuvu būt klāt tiem profesionāļiem. Tik tuvu. Atceries, mēs gājām tur pie mašīnām, tur varēja nofotografēties. Tā pašā laikā mēs bijām, kad strādēt, tad, kad viņi finišēja Strade Bianchi, viņi iebrauc tajā laukumā iekšā, finišs,
Un tad, lai viņi brauktu uz mašīnām, viņi īstenībā brauc ar cilvēku pūli cauri visu, un tad tu vari vispār šādi te viņus visus aptaustīt, jo mēs bijām... Tas nevienu netricina. Nē, viņi īstenībā ļoti atsaucīgi. Es zinu, ka mēs tajā gadā tur kristieši brauc, un tad mēs arī Kristi noķērām tur tajā ejā, un tā kamēr mēs ar Kristu runājamies un bildējāmies, tur pabrauc garām vēl daudz citu. Nu, tā kā, un man liekas, ka tādā profesionālā sportā tik tuvu redzēt to profesionālu, kāds viņš izskatās dzīvē, jo, zin kā, pa televizoru viņš izskatās, piemēram, Vanderpūls tev liekas ir ļoti garš, vai ne? Es nezinu, cik viņš garš ir. Bet tāpēc, ka tu vizuāli liekas... Kā skatās, viņš izstās garš ir. Jā, bet viņš maz nav tik liels, tā dzīvē viņš, Jā, vienkārši, kad tu redz tos pārējus lielāks, jā, tas, manērts mans augums ir. Jā, bet viņš arī nav tāds milzīgs. Viņi visi ir tādi, smalciņāki. Ja tu viņu ieliec iekšā pēc tam parastā publikā, viņš ir maziņš cilvēks. Jā. Pitkoks, piemēram, viņš tur brauc mums garām vispār, liekas, tik maziņš. Bet jā, tās sacensības, ko es redzu, tā kā, ja mums klausās arī kaut kāds tagad jau no jaunākiem čaļiem, ja, tad tiešām mums ir tā priekšrocība, varbūt vienā ziņā tas mums ir tā kā slikti, ja, bet otrā pusē tas, kad mums ir profesionālai braucēji, jaudīgi braucēji tāds, ka, piemēram, šobrīd ir Toms, Kuņš, Krisnēlans, Emīls Liepiņš, pat Pluto, ja, kas mums visi šitie ir, un mums ir maza tauta, mums ir maza nācija, ja, un ja tu aiziesi, pieņemsim, uz Tour de France vai vienalga, vai uz Strade Bianche, tu būsi prezentācijā, tu nostāsies tūmā un no Latvijas karogu, un viņš tev pamanīs, viņš obligāti tev pienāks klāt, paspatīs runu, pateiks čaučaļi, ko neviena cita nācija, kas ir lielas, ja, ka viņi tā grūti ir tik klāt, viņi tev personīgs nepienāks klāt, un tad tev atkal tās pašas sajūtas, ja, ka tev es zinu, kā citi no malas skatās, ka tu stāvi tur, un kad tev piebrauc autobus, un tu runā ar šitiem čaļiem, un viņi pienāk klāt, viņi tā skatās, tu nost, viņi personīgi, viņi aprunājās, jau tā viņi pienāk. Un tad tas ir tas, ko mēs daudzreiz teikuši, ka mēs nenovērtējam. Jā. Tas mēs arī tajā Stradē mūsu reizes izkārtojot. Strade Bianche, viņiem ir atceries autobus parka Lombardijā. Tur varēja cilvēki iet un staigāt ar tām mašīnām. Stradē viņiem tas autobus parks ir norobežots ar kartiņām, un tu nevar tā tikt iekšā tikai, ka tev ir kartiņi tur iet, un reizes mums tās VIP atļaus iedeva, un mēs iegājām iekšā tajā parkā, un tur vienkārši tur daudz te itāļi staigā riņķi, viņi netiek, un mēs esam iekšā. Bet es domāju, mēs varētu nobeigt tādu, kas jums ir bijis kaut kāds tāds, smieklīgākais atgadījums braucot ar riteni, kaut kāds kurjos notikums, un es nezinu, kaut kas palicis prātā ir. Nē, dažreiz ir, forši, ne jau forši, bet, es nezinu, smieklīgi, dažreiz suns skrien pakaļ. Tas ir smieklīgi. Tas ir ļoti smieklīgi. Tas ir Samiera. Jūs kādu esat atstājuši pie tā suna? Nē. Jūs nav tā bijis, ka jūs brauc un zin, ka tur būs suns un tā lēnām ieliek, lai kāda atsāt pēdējo apēšanai. Nē, pēdējo, mēs vienkārši pasaku uzmanās, možda drīz būs suns. Jūs brīdināt? Jā. Mēs nebrīdinām parasti. Vai jau sagatavojās sprintot gadījumā. Jā. Mums ir bijis, kad kāds arī padodās pie suņa. Jūs varat braukt, es vairs nevaru. Viņš man neko. Zini, kur jūs Kuldīgi, jūs jau braukat pa Kuldīgi. Ir viena vieta, kur nevajag braukt pa mežu, ka brauc lejā pa Nabītas kalnu, uz Ventspilu, ka brauc. Un kad ir, tā kā pašā augšā, pirms tur sāc braukt lejā pa Nabītas kalnu, var nobraukt lejā, nogriezties pa kreisi gar Krogu, aizbraukt uz Īvandu un var pirms tam augšā iegriezties pa kreisi. Mazīvandu. Es nezinu, kur jūs uzskrieši tam sunim virsū. Tur ir šalms suņi vienkārši. Es neesmu nereiz tur saticis. Man to maršrutu salīdzinoši nesen parādu. Jūs braucat? Svētdien tas ir tā kā, mēs braucam tā kā uz Īvandu pusi, braucam Mazīvandē. Jā. Tas tur brauc tālāk, un tas kaut kas, nezinu, kāds šķirni tāds... Lācis. Bija lācis, bija lācis, nobraucot pa kalnu lejā. Jā. Un tad tur vēl pirms tam bija, pirms augšā kalnā, tur arī bija viens. Tas ir tas, jā. Tas vakar. Tas ir... Nē, viņš nav viņš ir aiz Mazīvans. Bet te ceļā caurā, kas ir no Ventspils ceļa iet uz Īvandas, jā. Es tajā posmā, man liekas, neesmu saticis. Tu neesi bijis, varbūt, tajā posmā īstajā. Tur var aizbraukt savādāk ar drusciņu. Varbūt. Mēs tev ievadīsim.
Jau tikai jāatnāk uz treniņu. Jā, atbrauc uz treniņu, mēs tev aizvedīsim. Un, kāds Lūkasam ir bijis kāds smieklīgs notikums treniņos? Nezinu, man neatceros. Suņi. Edvards, tu atceries? Nebija, tas bija nesen. Nē, es atceros. Kalnu braucot, lejā bija tāds, sākumā bija tāds, rītīgi tāda, slidot tam. Es atceros, vienkārši pateicu, vienkārši brauc, vienkārši no ko baidīties, brauc ātri lejā. Es dzirdu aizmugurē, kāds nokrīt, un es paskatos uz muguras, redzu, tagad domino kauliņu pa čupiņai. Viss krīt. Tu nenokrīt? Nē, es paskatījos uz muguras, bet es kaut kā, bišķiņ, bet tas bija kāds 5. Es vienkārši skatoties aiz muguras, kaut kur iebrauc kaut kādā sniegu čupā, tas tā. Bet tas skats bija tāds. Traņā, kad bija? Jā. Tad, kad mēs iebraucam ar pakreiz. Man liekas, mums smieklīgs gadījums. Man tāds, kas ir iespēdies atmiņā, ir... Kā jums ar mašīnām? Jums jau parasti ir mašīna aiz muguras. Jūs vien paši reti, kad braucat, ne? Kā uzrakst individuāli vai no traņa sākumā. Vienīgās reizes, kad mašīna aiz mums. Bet kā jums pīpina mašīnas vai brauc tu garam bērniem? Nē, jā? Baigi, nē. Jūs liekat gaismiņas? Naktī? Nē. Savu mašīnu. Arī dienā. Šitas viņam ir, Edvardam, tas pats. Kāpēc tu neliec? Es nezinu, jums tur īstenībā kaut kādu, jūs viens otru pa čaiņikiem sauc, jūs uzliks tās gaismiņas. Kāpēc jūs neliekat gaismiņas? Puiši gaismiņas ir tāda... Ja paskatīties arī profesionāli, tie, kas brauc treniņos, liek gaismiņas. Un tas ir tāds treniņā, gaismiņā nav nevainas, tas ir jūsu drošībai, jo mēs visi, ko lielai arī braucam ar mašīnu, un ir tā, ka mēs paši esam sapratuši, ka var neredzēt. Un, drošības pēc gaismiņā nav nevainas, un viņas jau tādas maziņas stilīgas nav tik traki. Bet trenēties, ja jūs trenēties, puls jostas jums ir visiem, jā? Jums iekšā patīk braukt indorā? Jā, Zvift saucamie. Nē, gan ir mierīgi, nē. Tad, kad ir uzdevumi, tad jā, bet, ja vienkārši, piemēram, brauc kaut, piemēram, kad pusotras stundas vienkārši jābrauc, garlaicīgi ir, jā. Jums sporta skolā jūs braucat uz veltņiem vai jūs braucat uz trenažieriem? Mums vienkārši, tagad kādreiz, jā, bet, tiem, kad, piemēram, kad mājās kaut Zwifts ir, tad var braukt mājās, bet, ja nav, tad jābrauc, tur tā veltņi, jā. Lūkasam patīk indors? Dažreiz. Ja ir riktīgi augsts ārā, es labāk iekšā braukšu, bet tā man labāk ārā patīk nekā iekšā. Diezko garlaicīgi. Ir īpaši, ja es tikai viens pats brauc, un tad, jā. Ja nav uzdevumi, tad arī mēs galīgi, ne? Ja ir uzdevumi, ir interesantāk un ātrāk iet, tā kā tas laiks. Kā jums liekas, indorā grūtāk ir braukt? Grūtāk. Jā? Ārā ir maska vēlāk. Jā. Puiši ir, ko? Var paripot. Jā, puiši ir, tas ir forši, kad viņi tā kā jau sāk saprast, jo, es reāli saku, indors, man liekas, ir dula lieta vienkārši, un tas nav viegli, jo tu nevar atpūsties, tā īsti nav atpūt, tā līdz galam nav atpūt, un tas tā grūti. Bet forši, ka jūs tā kā vairāk laukā braucat, jo bērniem, man liekas, tas ir svarīgi braukt laukā. Tikai, pierod arī tā kā teikt, vestibulārais, jā. Nostiprināts viss, jā, no indorā, jau, it sevišķi Zviftā, jā, tur pa lielam tev iestiprināts trenažieris ir rāmi, var teikt, jā, un tu baigi jau, tu tur vairs līdzvar tur, vai tur tīri. Lai nesanāk tā, kā mums sanāca vienības braucienā, mēs bijām... kādēļ mēs baidamies? Mēs jums jautājām, vai jūs skatāties, kur ir kaut kāds vai nekrist vai kas. Mēs bijām tādā, mēs ķērām atrāvienu un bija 10 cilvēku grupiņi, kur griez karuseli. Un viens čalis pa tam karuslim pa vidu brauc vienkārši. Viņš domāja, ka viņš nesaprat. Un tas varētu būt no indora efekts, ka viņš vienkārši, indorā to vienkārši konstanti tur vienu to jaudu un brauc. Un viņam liekas, ka viņš ir priekšā, bet īstenībā viņam 10 cilvēku šā riņķo apkārt visu laiku, un viņš pa vidu tur tirinās. Vēl jautājums, jā, kā jūs mācīja, ja jūs paši sapratu, piemēram, gonkā braukt, kas ir grupas sacensībās. Karusels. Piemēram, karusels, vēja puses, uz kur pusi ir jāmainās, ja? Kā tu rokrādi labo kreiso, pa kur tev jāiet malā. Kā jūs to apguvāt, ka paši caur sacensībā bija jums māca treniņos to, jo tur ir daudz nerakstītie tie likumi, kas ir riteņbraukšanā, kas tev ir jājūt, kā sēdēt, kurā pusē, no kuras puses vējš nāk. Kā jūs to jūtat? Treniņā es iemācījos treniņā.
Palielam, sākumā, kad es sāku iet riteņbraukšanās, nezināju, kā jāsēž. Nu, nē, kaut ko jau saprotu, bet, nu, ka, piemēram, sānvērš, nu, kā bija jāsēž, piemēram, sānvērš, tad tu brauc. Piemēram, kreisais sānvērš, tev jāsēž šitā, ja labais, tad šitā, ja pretvērš, tad noiz, nu, tos visus treniņos iemācījos. Karusela griezes arī palielam treniņos, kaut ko es arī skatoties sacensības, piemēram, visus tos, nezinu, kā komandas priekšā nostājās. To esam arī redzējis. Bet palielam, vislielāko daļu treniņos ir, nu, iemācījos. Tas jums labs treneris. Kas jums treneris ir? Iestars. Tad labi. Es tā kā treneris sākumā parādīju, es vienkārši skatījos, kā visi citi to darīja, un es vienkārši no galas atcerējos, kā tas jādara. No pārējiem vienkārši. Jā, vienkārši no pārējiem mācījos, var teikt. Bet, nu, lielākā, es teiktu, ka es no savas puses saku, es neesmu bijis mazs riteņbraucējs, es esmu bijis vieglatlēts, es riteņbraukšanā sāku, un es varu pateikt, ka es arī no sākuma skatījos un mēģināju mācīties tīri, nu, kas ir vējš, nu, kurā pusē esat, bet iemācījos tikai tad, kad uz savu sādas dabū, kā teikt, pabraukt pretējā, tad tu ātrē vēl saprot, kurā vietā ir vieglāk, un kaut kā to iemācies daudz ātrāk, tā, kad tu izbaudi uz sevīm. Jā, bet jums patika? Jums šogad dažreiz grupā bija klāt arī vecie kungi. Jā, jūs braucat jau ar Brūzi kopā. Ar Brūzi, jā, mūsējiem čaļiem jau. Tā kā, es zinu, tā kā Gonkās, ka mēs braucam viņiem. Nu, Nobelē brauc taču. Palielam, jā, toreiz, kad jūs aizbrauc tā pavēji, tad, nu, aiziet viņiem jau tās cols bija lielāks. Jā. Aiziet priekšā, un tad viņi brauc šitā, mēs šitā vienkārši tim līdz. Bet, nu, tas ir palielam vienīgais. Nu, kas man, nu, tā nepatika, nu, ka aiziet, piemēram... Pavējā viņi var uzgriezt. Jā, viņi var uzgriezt, un mēs šā tin vienkārši. Nu, jūs nevar tikt līdzē. Pār kadencei. Tā. Ne, nu, labi, zin kā, mēs jau tā kā apaļojamies no savu to konkrēto laiku. Mēs varam novēlēt visiem priecīgas Ziemassvētkus, jo mēs noteikti tiksimies pēc Ziemassvētkiem. Jo kādi daži jaukumi te brauc atpūsties Ziemassvētkos. Nu, Atpūsties. Kāds iemēģinās jauno e-sorks, jā? Jā. Okay. Kāds mums te atkal nakti negulēs. Kāds negulēs 24 stundas. Ja jūs esat tik tālu noklausījušies, jūs varat atvērt lapu spiemērs.lv un noziedot savu līdzeklīšu bērndārzam un atbalstīt projektu Spiemērs. Jā, man 24 stundas varēs satikt no 20. līdz 21. decembrim, un Kāļu kvartālā varēsiet paskatīties, kā ir braukt indorā. 24 stundas, bet tas ir, jā. Varat nākt vienkārši 21. decembrī uz Ziemassvētku tirdziņu, kas ir pats galvenais, būs Ziemassvētku tirdziņš un vispārējais, tā kā varat atnākt šeit. Bet, nu, tā kā ir Ziemassvētki un Ziemassvētkos ir visi jādāvina, un tā kā mēs jau ceram, mēs esam priecīgi, ka mēs būsim vienādās krāsās, tādēļ mums ir Ziemassvētku dāvans jums jau tagad. Lai jums būtu, lai jūs jau būtu pirmie, kas varētu staigāt jau pirmajās saules staros ar mūsu keponiņiem. Lūdzu, neko edžiņiem kepons. Jā. Redziet, forši redziet. Es jau trāpīju uzreiz arī uz īstajiem klipšiem. Jā. Un keponā nav rakstīts team, bet Golding and Cycling, tāpēc, ka tas ir viss kopējs bērni lielie un vispārējie. Tā kā, jā, paldies jums abiem diviem. Arī Latvijas karodziņš ir skaists. Lai zinātu, no kurienes jūs nākat. Jā, tā kā, nu, paldies visiem un priecīgs Ziemassvētkus. Nepārādāmies Ziemassvētkos, trenējamies. Un tiekamies jaunajā gadā. Jā, un rupreitinot Ziemassvētki ir pēdējais brīdis, ka jūs var lieko pīrāgu lapēst. Pēc Ziemassvētkiem jāsāk. Atskaudzi. Mana Ziemassvētku vēlēšanās ir jaunajā gadā satikt savu mīļāko draugu treniņā. Jā. Nobeigt. Skatīsies. Jā. Nu, ko? Davai. Labi, čau visiem. Tiekamies. Čau.